Re, viss ēters ir te! Lai izbeigtu kāru un vēlāk atjaunotu visu, kas izpostīts, vajadzīgi ne tikai ieroči, bet arī tuvināšanās Eiropas Savienībai. Tā intervijā Latvijas televīzijas sacīja Ukrainas parlamenta vicespīkere Olena Kondratjuka. Viņas prāt, šis ir kritisks brīdis karā. Krievija to speciāli ievēlk un tieši no Eiropas un NATO sabiedrotajiem atkarīgs, kādu Ukraina karā uzvarēs. Vairāk stāsta Paula Koškina. Posts, sagrautas mājas, dzīve frontes pirmajās līnijās. Tas viss apskatāms pēc Ukrainas parlamenta iniciatīvas atklātajā fotoizstādē Saeimas namā. To veido ukraiņu žurnālista un dokumentālā fotogrāfa Maksa Levina darbi, kuros iemūžināti skati no karstākajiem punktiem Ukrainā kara pirmajās dienās. 13. martā viņš pazuda bez vēsts. Fotogrāfu nogalināja Krievijas karavīri. Atklājot izstādi, Ukrainas parlamenta vicespīkere Olena Kondratjuka izcēla, ka radies paradoks. Karš ļāvis satuvināties citam ar citu, vienlaikus distancējoties no Krievijas. Tas ir arī turpinājums vēl vienai ļoti svarīgai iniciatīvai. Mēs ļoti gaidām Eiropas padomes lēmumu par kandidātu valsts statusa piešķiršanu. Tādēļ mums ir ļoti svarīgi turpināt šo sadarbību ar Eiropas Savienību, ar visām valstīm, jo īpaši ar Austrumu partneriem. Ukrainas parlaments ir optimistiski noskaņots jautājumā par kandidāta valsts statusa saņemšanu. Šobrīd mēs piedzīvojam ļoti sarežģītus laikus, jo Krievija šo karu speciāli ievēlk. Mēs šo karu jau uzskatām ne tikai par Ukrainas-Krievijas karu, bet arī par Eiropas karu. Tādēļ mums ir ļoti svarīgi, lai arī Eiropas valstis justu atbildību par to, ka ir jāpalīdz Ukrainai. Ņemot vērā, ka gandrīz visas Eiropas Savienības valstis ir NATO, tieši no jūsu palīdzības ir atkarīgs, cik ātri mēs spēsim uzvarēt. Uz kara fotogrāfiju izstādes fona Kondratjuka pauda, ka mainījies arī parlamenta darbs. Tagad mēs saprotam, ka nav nekāda vadoša spēka vai opozīcijas. Mēs visi esam vienā frontē un partijā par Ukrainu. Kondratjuka arī pateicās Latvijas valdībai un tautai par Ukrainai sniegto atbalstu. Gan humāno militāro palīdzību, gan par no kara bēgošo Ukrainas iedzīvotāju uzņemšanu. Paula Koškina, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.